Draugs ir priecīgs arī tad, ja kādu mēs viņam zvanīs un jautā, vai tev viss labi? Pēc divu gadu pauzes mēs Daugavu uzrunājām sadraudzības kolektīvas vaicāju. Draugs, kā tam iet? Vai esi gatavs piedalīties mūsu koncertā? Nu, droši vien lieta teikt, kāda bija kolektīva atbilde, jo te nu viņi ir radošuma un pavasara enerģijas pilni. Un kā nu nebūt, ja mēs jau ar vienu soli esam pavasarī? Saulītē atklausēt sniegpulksvinītus, spārīgi izlītis un pacēlis balto zvanim, gozējis saulītē. Drīz, pavisam drīz, skaļās trecīties prom, aizdūnēs vēl atlikušiem sniegi. Kādam vēl kārojas pūkainā sniega un ragavus teiks, vēl tikko sniegpārsas ķairām plaukstās, te pēši visā pārvērsties. Jūti, kā mostas tāds dīvais trakuls, tas aicina, modina, brīdina, pierādāma un mudina, tver drauga uzticamo roku, lai kopā izlietu savu sajūsmu vienā skaļā, pavasaras saucienā. Kopā, jo mūsu draudzības pamatā ir atbalsts un uzticēšanās. Sajūta, ka mēs kopā varam kaut kas, ir nelovēšana.